Tātad šodien mums ciemos ir maza Kitrija ar savu raksturu, ar savu es, ar savu nelielu neatkarību, kuru arī sauc par Saulīti. Čau, Annija! Čau! Paldies, ka atnāci! Paldies tev! Un es domāju, ka varam sākt ar to, kāda bija maza Annija un kā viņa nonāca līdz baleta skolai un līdz lielajai mākslai. Tā kā varbūt bišķiņ ieskicē par bērnību, kā tu nonāci līdz šai burvīgai profesijai? Bērnība. Aktīvs bērns, kurš vēlējās izmēģināt visu, zīmēt, gleznot, veidot, būvēt, iepazīt pasauli, dejot un izteikt savas emocijas. Un vecāki mani veda un ļāva izpausties dažādās izpausmēs, ļāva izmēģināt visas mākslas un dejošana, balets arī bija viens no tādiem bērnības pulciņiem. Un tad tajā studijas vadītāji pamanīja, kad man ir dotības un ieteica, vai es nevēlos pamēģināt iestāties baleta skolā, kad ir talants vai ir šie dabiskie dotumi. Cik tev bija gadi, kad tika pamanīts? 9 gadu vecumā. Un tad tā neapzināti arī devos uz baleta skolu un baleta skolas iestāja eksāmeniem ar tādu, nu kāpēc gan ne? Var taču pamēģināt un jau patīk, man ļoti patikās kustēties, dejot un tāpēc arī vēlējos it kā neapzināti, vēl nezinot šīs skolas ne prasības, ne grūtumus, neko citu. Teicu, jā, un devos. Okay. Devos uz iestāju eksāmeniem. Tā, lūk. Un nebija pēc tam kaut kāda svilšanās, jo nu, šobrīd izklausās, ka tev var teikt, ka bija diezgan radoša bērnība, ka tev vecāki ļāva izpausties. Tā ka bija savā ziņa brīvība. Un baleta skolā, kā zināms, nāk kopā ar disciplīnu. Disciplinēta es esmu bijusi ir kā vienmēr un stingra audzināta. Tā kā ar to nebija problēmas, bet lai gan baleta skolas atceros vairāk kā puņķis un asaras, nekā kādus tādus patīkamus mirkļus. Mm-hmm. Bet kā tu mācījies, kas bija tas pirmais pedagogs? Pirmais pedagogs baleta skolā man bija pirmos 3 gadus Valērija Kutena. Un pēc tam Indra Lapšina, un pie Indras Lapšinas arī es beidzu. Mm-hmm. Bet ir bijuši daudz smagi mirkļi, un vienmēr ir bijis tā, ka jāmeklē tas optimisms mums, kāpēc es to esmu vēlējusies darīt, jo vienmēr ir iekšā bijis tas, ka bet es taču gribu dejot. Ļaujiet man dejot, ļaujiet man izpausties, un arī tas mirklis, kāpēc es to daru, tāpēc, ka man patīk. Man tiešām patīk, un viss tas darbs ir tāpēc, ka tiešām no visas sirds man patīk būt uz skatuves, man patīk dejot, un man patīk dalīties savās pozitīvajās vai arī ne tik pozitīvajās emocijās ar skatītājiem. Un es jūtu, ka tas mani dara priecīgu un arī citus. Šobrīd no tavas esošas pozīcijas, jau ka no vadošiem solistiem, tas stingrums, tas bija pareizs gājiens baleta skolā? Viennozīmīgi. Tas tam jābūt, ja? Baletā? Jā. Savādāk nevar? Man šķiet, ka nevar, jo visa tā skola, bez tās skolas un tās lielās smagās virtuves es nebūtu tās, kas es esmu tagad. Tā kā jāiziet tā tas ceļš? Pieredze un tas ceļš un tās grūtības, viņas gribot, negribot sagatavo mūsu lielajai dzīvei. Jo ja tevi lutina un tev glauda pa spalvai visu laiku, tad saskaroties ar dzīves īstajām grūtībām un pārbaudījumiem, tad tu vienkārši padodies, tev nav šīs tā iekšējā spēka, bet ja jau no bērnības esi tā, tava āda tiek, nu, kā tā saka, bieza āda, un ja šī tā āda tiek audzēta palēnām, tad arī pēc tam ir vieglāk, ja tev ir šis tā rūdījums. Savādāk nevar, visticamāk, ja tad nebūs tas izturības, nebūs... Arī nepiekritīšu, jo... Katrs cilvēks ir unikāls. Katra mākslinieka, pedagoga, skolotāja, audzēkņa pieredze ir unikāla. Un katram cilvēciņam ir vajadzīga sava pieeja. Un es uzskatu, ka nu,
Katram ir savs ceļš un katram ir savs liktenis arī, un tāpēc nav arī tāda viena brīnuma pulverīša, kas derēs visiem. Protams. Kas no pedagogiem varbūt vai no vienkārši no māksliniekiem, kas atstājas vislielāku ietekmi uz tevi, varbūt kā personībā vai profesionālajā ziņā? Viennozīmīgi Viktorija Jansone. Viņa ir mans repetītors un viņa ir kā tāds mans piemērs no bērnu dienām, kad es kā maz meitene gāju uz izrādēm un skatījos, jā, es gribu dejot kā viņa, un tas likās tik, nu, tāds Latvijas etalons, pēc kura vienmēr tā klusi. Mm-hmm. Esmu vienmēr apbrīnojusi un apbrīnoju viņu arī šodien. Bet jūs arī tagad strādājat kopā? Mēs arī tagad strādājam kopā un apbrīnoju viņu kā cilvēku, kā personību, kā pedagogu, kā sievieti, kā māti. Nu, viņa ir tāds piemērs, kuram jaunā paaudze var skatīties, iedvesmoties. Un viņa tiešām iedvesmo un palīdz un vienmēr zina īstajā mirklī pateikt īstos vārdus. Kad ir grūti, tad viņa zina, kā uzmundrināt un kad jau vajag arī sapurināt un pateikt, viņi prot atrast īstos vārdus. Mm-hmm. Īstajā mirklī. Nu, ja skatīties vēl uz bērnību, tad ko tu vēl mēģināji? Varbūt kaut kāds bija citas radošas domas, bija domas par citu profesiju? Vai tu uzreiz zināji, ka būs saistīts ar mākslu un ar idejām? Nu, tāda apzināta vēlme būt balerīnai. Man prātā bija kaut kādā baletskolas tikai vidusposmos, kad jau tev ir iedot pagaršot tā skatuves garša, un tu esi pajutis, kā tas ir būt uz skatuves, un dzirdēt aplausus un just šīs emocijas. Tātad tas varēja būt patsmitnieku vecumā, bet pirms tam tas bija neapzināti, jo es vienkārši biju tas, nu, man patīk dejot, es gribu dejot, nu, tad es gribu mācīties dejot, bet tā nebija apzināti. Es atceros, tu kādreiz arī stāstīji vai minēji, ka tev jau bērnībā saka veidoties, nu, tā kā režies talants, ka tev patika tur vasarā kaut ko iestudēt ar radiniekiem, ar vecākiem. Un... Jā, man bērnībā uz dzimšanas dienām patikās, kad sabrauca saicināt viesi, tad man patikās visus izlikt tur. Tu darīsi to, tu darīsi šito, un man vajadzēja, lai man būtu vesela izrāde, kas tāpat tajā pašā dzimšanas dienas ballītes laikā, tur, piemēram, 8-9 gadu vecumā, tad dzimšanas diena visi ciemiņi gribot vai negribot, viņi tika ar varu piespiesti un piedalīties iestudējumā, kur jau katram man bija sarakstīts uz papīru, ko kurš darīs un lomas, un bija atrasti kostīmi un viss bija izdomās līdz pēdējiem. Un es tagad, ja to pierakstu, apskatās, es pat apbrīnoju, kur man jau bija pat zīmējums sataisījis, kā kurš izskatīsies un kurš uzstāvēs. Tad taisīja tādas performances. Nu, redzi. Un vai tas bērnības dotības tev šobrīd arī atskan kaut kur? Jo, nu, es zinu, ka tu tagad mācējies, tev tagad ir diplomdarbs. Šobrīd esmu diplomdarba tapšanas procesa gala, jau tādā gala. Jau redzu kaut kur tur tālumā to gala mērķi. Un viņš šogad norisināsies savādāk, jo parasti mūzikas akadēmijas horeogrāfijas diploma eksāmenis notiek, kad ir uzstāšanās publikas priekšā un tiek dot iespēja parādīt savu horeogrāfu talantu skatītājiem. Tad šogad tas būs savādākā formātā, tiks it kā tas viss iefilmēts, bez skatītājiem, tikai dejotāji. Nu, un tad es centīšos arī kaut kur tur tā savu režijas talantu, varbūt parādīt savu ideju. Mēs sekosim un cerams, ka arī redzēsim to tavu iestudējumu. Cerams, ka viss kur atskan arī režija. Iespējams. Un ja es pareizi atceros, tev arī bija doma neapstāties ar horeogrāfa diplomu, bet iet arī varbūt mācīties kaut kur tālāk.
Un, ja es nešaubos, tas arī bija saistīts ar režiju. Tas bija saistīts ar režiju, un tas domas jau arī mums nāk un iet un mainās. Un režija, psiholoģija, un uzņēmējdarbība, un valodas, un veselības zinātnes. Tas it kā, nu, jāsaka, ir tāda, visu laiku iekšā tāda vēlme pilnveidoties, attīstīties, nevis tā. Liekas, pasaulē tagad ir tik daudz tās informācijas, kad ir pieejama, un viņa ir pieejama arī ļoti daudz informācijas bez maksas, tāpēc liekas, nu, ja tu vēl iestāv padziļināti mācīties, tad, nu, cik daudz informācijas dažādas mēs varam iegūt. Ja galvenais ir šī tā interese. Jā, pilnīgi piekrītu. Tā kā dzīve radīs, ko dzīve mācīties radīs, tālāk. Dzīve radīs, kur, bet, nu, ir šī tā vēlme visu laiku pilnveidoties un attīstīties. Tagad tev galvenais ir tas diploms. Nu, es domāju, tas horeogrāfa oficiālais grāds. Un tad varbūt arī pavērsies kaut kāds jaunas durvis, un tad dzīve radīs. Dzīve radīs. Ko tu dejoji izlaidumā baletskolā? Baletskolas izlaidumā es dejoju Diānas naktī un padedē kopā ar Artūru Sokolovu. Tas liekas tik sen. Un pirms 3 gadiem, ja nemaldos, es varēju to pašu padedē nodejot arī baletzvaigznes Jūrmalā. Un pēc tam arī uz sezonas atklāšanas, koncertā Latvijas Nacionālajā operā kopā ar Kārli Cīruli. Un, jā. Tā, kad es atceros. Trīs reizes esmu varējis nodejot šo te padedē. Es atceros, jā. Un ja skolas laikā es no viņa tā baidējos, un viņš likās sarežģīts un uz to izlaidumu brīdi, tad, tā, kad es varēju viņu atkārtot pēc šiem daudziem gadiem, tad jau es viņu tā izbaudīju, un tagad man tās iekšējās atmiņas par viņu to padedē ir daudz tādas pozitīvākas un bagātākas. Un, nu, jo ar laiku tu tikai saproti ar prātu, kas ir jādara, kā tas ir jādara, kad tu apzinies savus darbus, savus soļus, savas pozas un savus skatienus daudz apzinātāk. A kā jums bija baleta skolā? Vairāk bija uzsvars uz tehniku, vai arī tika skaidrots, kāda ir loma, kāpēc tā jādejo, vai jābūt kaut kāda atteiksmei, vai kaut kādu aktieru mākslu jāpieliek, vai vairāk tomēr bija tikai uz tehnisku pusi? Vairāk tomēr bija, protams, mums tika skaidrots un bija šī aktieru meistarība, kurā mums tika stāstīts par lomām un aktierisko pusi no klasiskajos baletos. Bet uz to laiku, nu, gatavojot tādu izlaidumu koncerta programmu, un tur tika domāts vairāk tieši par šo izpildījumu, lai tas būtu vizuāli baudāms. Vienīgi, to, ko es atdzirdēju, ka tādī baleta Zvaigznes Jūrmalā, tu nodejoji jau vairāk, nedomāji par tehniku, bet vairāk no sirds. Jā, tā kā vairāk izbaudot un izpildot. Dejojot, nevis vienkārši cenšoties izpildīt elementus. Un tā arī, tā viss ir pieredze, un ar laiku, ar gadiem tu saproti to, ka šī tā tehnika, tu vairs par viņu nedomā, tu vēlies pastāstīt šo te stāstu. Un tad tu saproti, cik patīkami ir izpildīt, izrādēs lomas, ka tu vari skatītājiem aiznes šo stāstu. Kad tu esi bērns, tad tev ir vajadzīga šī uguņošana un mirdzumiņi un viss kaut kā tāds prieks uz skatuves, bet pieaugot, tu saproti šo dažādību un gradāciju, kad emocionāli dažādi skāpinājums ir daudz tāds daudz tuvāk un daudz patīkamāk un tā iespēja izdzīvot. Nu, kur tev vēl, ja ne uz skatuves, ka tu vari vienu vakaru būt tāds tēls, otru vienu dienu būt aktīvs un tad būtu romantiski mīloši un šī tā skatuves burvība, tas liekas kaut kas, ka tu tik ātrā laikā vari mainīties. Tas magic ir tikai uz skatuves. Tas magic, ko dod skatuve, no tā var uzlādēties un arī var sevi arī iztukšot. Kā tev ir? Ir tāda pieredze, vai tu tikai ladējies, vai tas ir atkarīgs no lomām, vai tas ir atkarīgs no partneriem? Esot uz skatuves, kad ir šīs te izrādes, tad viennozīmīgi
ir šī te atgriezeniskā saite no skatītāja, no visa šīs te izrādes procesa, kad tu jūti šo te enerģiju, kura atgriežas un uzlādējies viennozīmīgi. Nu, tagad bet, skatot... bet man būtu tā, ka tu pēc foršas izrādes atnāci mājas un tu esi pilnīgi tukši, jo tu jau atdevi pilnīgi visu. Tu esi atdevis visu, bet ir šī tā gandarījuma, iekšējais gandarījums un tu uzlādējies. Tu esi uzlādēts enerģētiski savādāk, lai gan fiziski tu esi atdevis visu un tu saproti, ka tu nevari uz to mirkli ne pagulēt, ne paēst, neko, bet iekšēji tu esi uzlādējies, tu esi saņēmis to adrenalīna savu adrenalīna, adrenalīnas kusā un tu esi gatavs it kā doties tālāk. Mm-hmm. Tikai ķermenim ir, un prātam ir vajadzīgs tas mirklis, lai tu restartētos un varētu turpināt. Kāda bija tava pirmā nozīmīgāka loma? Medora Korsārā. Tā bija man pirmā vadošā loma. Ar Raimondu? Ar Raimondu Martīnovu. Ļoti dzīvespriecīga, jautra, azartiska, koķeta, grieķu meitene, Medora. Jā. Pagājušajā gadā arī tieši pirms Covid situācijas mēs vēl paspējām aizbraukt uz Hanoveru viesizrādēs. Un, arī ar Korsāru? Tieši ar Korsāru man bija tā iespēja, arī tā bija pirmā reize, kad arī viesizrādēs es izpildīju vadošo lomu. Tā ka kaut kā viss nāk ar Korsāru. Tāda okay. Arī jauka pieredze. Nu, un, teiksim, pabeidzot baleta skolu, kas ir jādara jauniem balerīniem vai jaunam baleta māksliniekam, lai dabūtu kādas lomas? Jo mums izrādes ir tik, cik ir. Sastāvi arī jau ir, soliste arī jau ir. Nu, attiecīgi, kā paradīt sevi, lai tevi pamanītu? Jebkurš uzcītīgs darbs agri vai vēlu tiks novērtēts. Un ja tu strādā un centies un tiešām neatlaidīgi ej, un ja ir šis te mērķis nevis vienkārši, bet uzcītīgi strādājot, tad var līdz kaut kam arī tikt. Jo es pateikšu godīgi, es dažreiz brinos par to, cik, tā var teikt, mums ir maz izrādes. Lai mūsu mākslinieku skaits lai visi varētu izbaudīt kādas lomas. Jā. Un man liekas, tas ir tāds kaut kāds teatrālais limits, ar kuru diezgan sarežģīti menedžēt, lai nevienu neabižot. Arī. Un tas sanāk tā, katra reize, ko tev katra reize, katra iespēja ir jāuztver kā tāda liela dāvana par to, ka tu vari sevi izpausts un darīt to, ko tu visvairāk mīli un kur jūties ļoti labi. Un tiešām nestresot par to, bet izbaudīt, iet uz skatos un izbaudīt to mirkli. Man liekas tagad, ka mēs sapņojam par to skatuvi tik ļoti, kad vienkārši tu gaidi to mirkli, kad varēsi iet un atkal sajust šīs tā skatuvas emocijas. Es ticu. Tagad, man liekas, ir tāds laiks, kad var izvērtēt un parvērtēt tā, kas bija agrāk un tā, kā ir šobrīd. Novērtēt tos mirkļus, kad kā tas ir būt uz skatuves. Es atceros, ka tev bija gana daudz arī konkursi, kad tu izceļoji un iekuroji faktiski pusi no pasaules. Nu, es tik tā varu pateikt, ka tur bija ļoti daudz. Jā, esmu piedalījusies. Var teikt, gana daudz starptautiskos baleta konkursos Ķīnā, Korejā, Dienvidāfrikā, Turcijā, Francijā, Zviedrijā, Somijā, Latvijā. Tā kā tā bagāža ir diezgan liela un pieredze. Un tā ir arī sava veida skola,
braukt, iepazīties, komunikācija. Šīta komunikācija ar apkārtējiem, vienaudžiem, dejotājiem, jaunajiem, redzēt, kā viņi attīstās un trenējās. Un tas mirklis, kā arī visi šajā konkursa brīdī viens otru atbalsts un ir saprotoši un ir tādi jauni draugi un jauni paziņas. Un arī tagad visi tie konkursa laiku draugi liekas to, cik forši kā tam un tur iet un katrā pasaules stūrītī tev ir kāds, kurš kāds dejotājs, kuru tu pazīsti, tā ir tāda patīkama sajūta. Un tagad, piemēram, ar šo te pandēmijas situāciju arī liekas tā jaunajā paaudzē norisinā šie te konkursi virtuālajā vidē. Viņi tepat Latvijā safilmē un sūta, bet tas nav tas pats, jo būt kopā, šī te komunikācija vienam ar otru, tas ir to konkursa. Gan komunikācija, gan skatuvē, gan skatītāji, gan žurija, gan tā viena minūte, kuru tu... Tā viena minūte, uz kuru tev vajag, viena minūte, viena tā iespēja, kurā tev vajag, un tur nebūs tas, ka, tagad mēs pārfilmēsim. Vai ne? Tev ir tikai tā viena reize. Tagad mēs pārfilmēsim. Jā, otrs dublis. tur nebūs tas otrs dublis, tev ir tā viena reize, kurā tāpat kā dzīvajā izpildījumā. Mm-hmm. Un tas tā šobrīd liekas jaunai paudzei kā forši, ka viņiem ir šī te iespēja, bet no otras puses viņiem tik daudz, kas tiek noņemt uz to situāciju. Bet kā tev tie visi konkursi, tev palīdzēja augt, palīdzēja saprast pasaules līmenī? Kad viņi man palīdzēja attīstīties, attīstīt savu māksliniecisko un tehnisko pusi, arī emocionālo un arī mentāli sevi sagatavot dzīvei un psiholoģiski to visu pārvarēt. Tas tā ļoti, ļoti norūda mākslinieku un sagatavot, jo jebkurš tāds konkurss ir liels darbs ar sevi. Tev pirms tam ir jāiegulda šis darbs sagatavošanas procesā pirms to aizbrauc. Un arī esot tur, tu nedrīksti pārdegt, tu nedrīksti sapsihoties un nobīties un neko neizdarīt. Tev ar vēsu prātu ir jāiet un jādara. Tā kā tas ir gan fiziskais, gan emocionālais treniņš. Jā, ļoti liels. Un domāju, visi piekritīs, kad uz tādiem vienkārši sevi konkursiem sevi sagatavot, tad liekas tā, kad ārpēc tas darbs un emocionāli uz to vienu mazo mirklīti saņemties un aiziet un izdarīt ir ļoti sarežģīti. Ir arī tā, ka līdz konkrētie lomai ir jāizaug emocionāli, jānobriest. Jā. Tad tev viss sakas ar Karsāru. Tad nāca gan Zatī. Tad bija gan Bajadēra, gan Pergīns, gan Silmačie, Antonija, gan... Daudz visādas lomas. Daudz dažādas, un arī tā gradācija ir ļoti dažāda. No Karaboses, kas ir ļoti ļauna, un Milēdija, un trakā Bebene, Antonija Silmačie. Man ir ļoti daudz tādas raksturu lomas, kas it kā man parāda kā tādu dažādu mākslinieku, kurš var pasmieties par sevi. Bet es visu laiku gaidīju, kad sagaidīšu to Kitriju. Vēl jāgaida. Tā visa vairumā, kas tev jau ir bijis tavā pieredzē, vai ir kāda loma, kura tev ir vistuvākā pie sirds? Katra lomiņa, kur tiek uz to mirkli gatavota, tad arī ir tāda vistuvākā un uz to brīdi. Tagad? Ja rītdien ir izrādes? Visas, šobrīd visas lomas, visas izrādes. Dodiet man dejot tikai. Es gribu skatuvas. Es ticu. Izlaidiet, es tā kā sunīs, kurš ļoti vēlās tikt ārā un skriet. Un tagad man liekas, visi dejotāji ir tādi, izlaidiet mūs uz skatuvas. Rekur, kā mums pandēmija ko dara ar cilvēkiem. Šobrīd ir neobjektīvas šī tā atbilde, jo tik tiešām ir... Visi ir tādi sailgojušies pēc tās dejošanas, kad tik ļoti gribas atpakaļ uz to
ierasto, to bijušo dzīvi. Kā tev gāja ar to Gulbju ezeru? Un, skaisti. Skaists laiks sagatavošanās bija ļoti sarežģīti, jo... Es gribu atzīmēt, ka tas ir nenormāls gan fiziskais darbs, gan emocionālais un no tehniskas puses tur arī ir oi. Un arī man tā pirmā iespēja arī bija nevis, kad es izēju vai nu tikai melnajā. Es pirms tam nebija dejos ne melno, ne balto. Man uzreiz tika dot šī iespēja vienā vakarā būs divas nodejot, jo pirms tam es nebiju dejojis ne Odetu, ne Odīliju. Tad padalies, kādas bija emocijas, kad beidzās izrāde? Es biju laimīga, ka tas brīdis ir noticis. Un biju laimīga, ka, jā, kad beidzot šis te moments, šī te izrāde ir notikusi, par ko es tik daudz biju sapņojusi un vēlējusies nodejot. Tāds piepildi. Un arī es biju daudz gatavojusies un mums bija ļoti daudz mēģinājumi. Tā, tāpēc bija tāds gandarījums sajūta par to, ka tas bija nevis vienkārši atstrādāts vai, nu, pirmizrāde ir notikusies, bet kad tu esi strādājis un ir šī tā izaugsme, un tev ir izaugsme ne tikai attiecīgi par to, ka tu esi sagatavojis lomu un viņu izpildījis skatītājiem, bet arī tev ir šī tā izaugsme darbā ar savu pedagogu, ar partneri, kad viss tā virtuves puse, visas grūtības, kam ir iet cauri, ka tu esi ticis sev pāri un esi strādājis ar sevi un visu, kas ir bijis tā sagatavošanās laikā, grūtības tika pārvarētas. Mm-hmm. Tā, ka... Es vēl tā prasu, jo dažreiz tas emocijas tik ļoti saviļņo un mākslinieks tik ļoti var koncentrēties uz to konkrētu milzīgu atbildību un darbu, ka tas viss tā pārklājās, ka nesanāk līdz galam izbaudīt. Vai tev sanāca izbaudīt to lomu līdz galam? Jā, tagad es liekas tik sanāc pakaļ, jo tik ilgi nekas nav bijis. Bet tik tiešām tāpēc, ka bija dot šī tā iespēja tikt uz skatavas un mēģināt. Pagad, tas bija septembrī, ja? Tas bija septembrī. Tas bija pusgadu atpakaļ. Jā. Un bija šī tā iespēja mēģināt un ar visiem kostīmiem, ar gaismām. Mums bija ļoti daudz mēģinājumu, kad varēja tā droši ieiet šajā lomā, ka tas nebija tā, ka tevi kā tādu pīlēnu iemet, ej un dejo. Jo citas lomas es esmu izgājusi tā, ka tu nezini, kas būs. Tu ej uz savu maksimumu, bet nu, tas ir tā kā ar izpletni lekt pirmo reizi, tu nezini. Un šeit tu varēji sagatavoties tā, ka tu pārbaudi sevi, savu partneri, savu nervu sistēmu un bija šīs te iespējas iziet visu izrādi jau pirms tam un izmēģināt kārtīgi. Jo, piemēram, to pašu pirmo reizi, kad es gāju Medoras lomā, tad man nebija ne skatos mēģinājumu, ne iespējas pirms tam iziet uz skatos. Un tad bija tur tāds lēciens ar izpletni. Bet nu, tas arī dod savu adrenalīnu. Tas dod savu adrenalīnu. Un dažreiz varbūt tas izrādes pat labākas daļ tā adrenalīna un daļ tā, ka viss notiek tik strauji uz priekšu. Jo tu nepaspēji nobīties. Mm-hmm. Jo vairāk tev ir pirms tam kaut kādi tie mirkļi, kur tu sāc domāt. Tā ir iespēja, ka tu par kaut ko aizdomājies nobīsties, bet tev ir vienkārši jāiet, jādara un jāatver šis te mirklis un jābauda. Jo zālē tu esi gana daudz to atstrādājis un tik tiešām tev ir skatītājiem jānodod šis tēls un jāvada, izrāde, ne tikai jādomā. Jo tā, kad tu esi skatos, tu jau nedomā ne par soļiem. Tu baudi mūziku, tu klausies, tu elpo, tavs sirds ritms ir vienāds ar šo te muzikālo tempu un tu esi... Dēja ir tevi un mūzika un viss tu vienkārši plūsti. Mm. Un ir jāplūst, tev ir jābūt tajā mirklī. Tad arī skaisti, visi, ja visi, un tad visi, stāsti. Un tad visiem komponentiem ir tikai jāsajiet kopā un jāsniedz skatītājiem šis te gandarījums un baudījums. Jāveido nelielu pasaku.
Vai nu maģija? Maģija, pasaka. Tas liktu skatītājiem uz brīdi aizmirst ikdienu, aizmirst viņa ikdienas rūpes, ja viņš uz to mirkli izrādas laiku, var pilnīgi atslēgties un būt tur, tad mākslinieks ir izdarījis to savu maksimumu. Tik skaisti to visu stāsti, ka es domāju, ka tagad tie, kas skatās, viņi pilnīgi noteikti ļoti grib aiziet uz kādu baletu. Gaidam. Visi gaidam. Kas bija tavs partneris, ar ko tu dejoji? Eidens Viljams Kodnofrejs. Viņš jau nav tavs ikdienas pastāvīgi partneris? Nē. Jā, tāds vēl man nenoskaidrots līdz galam jautājums. Parasti ir cik? Trīs sastāvi, pareizi? Jā, trīs, četri jā. Jā. Un cik liela ir atšķirība vai vispār ir nozīme, kura sastāvā tu esi pirmajā, otrajā, trešajā? Cik tas ir drastiski? Māksliniekā, vai cik kritiski būtu pirmai, otrai vai trešajai sastāvā? Nu, tā kā tu skatos, tev jau neviens uz pieres nerakstā pirmais sastāvs vai otrais sastāvs. Vai... Nu, jā, es tāpēc arī klausu, vai pirmais sastāvs labāk par otru, vai vienkārši vienu to pašu lomu dalā? Katrs mākslinieks lomu izpilda pa savam, un katrs ir unikāls, un katram ir sava rozīnīte, un mēs katrs esam unikāls, tāpēc arī to pat nevajag tā salīdzināt, pirmais vai otrais. Nē, es vienkārši priekš sevis tā gribēju saprast, vai ir Tas arī ir atkarīgs no cilvēka, cik viņš ir spējīgs to adekvāti uzņemt, pats mākslinieks. Ja viņam būs kādas problēmas, tad viņš, protams, tur grauzīs nagus par to, kāpēc viņš tur nav tur pirmais sastāvs vai otrais. Bet... Jo no skatītāja puses... Skatītājiem arī ir pilnīgi vienalga. Viņi skatās, šodien eju uz Aniju skatīties, rītdien eju uz Juliju skatīties. Jā. Un neviens nezin, kas ir pirmais, kas ir otrais. Tieši tā. Bet es domāju, vai teātrī ir savadāk? Es domāju, tas ir arī tieši no... Ir mākslinieki, kas par to nepārdzīvo, un ir mākslinieki, kas par to ļoti pārdzīvo. Mm. Bet beigās jau... Kāds ir mūsu mērķis? Mūsu mērķis ir iziet uz skatuves. Un dejot. Tāpēc tur ir pilnīgi... Ja tu saproti pats ar prātu, tad tu jau pats sevi grauz un bojā savus nervus. Nu, un savus nervus šūnus. Kāpēc par to iespringt? Katrs ir unikalitāte. Ja to mēs apzināmies, tad... Jā, tad katram, problēma, katram savus, jā. Katram savi tarakāni. Mm-hmm. Tā kā... Kā jau zināms, visi mākslinieki ir ļoti emocionāli cilvēki. Jā. Protams, skanējam arī. Jā. Bet es vienmēr apbrīnoju to, cik ļoti tu esi pozitīva, cik ļoti tu esi vienmēr jautra. Bet no otras puses es zinu, cik ļoti tu esi nopietnas un mērķicīgs cilvēks un cik dziļa filozofija tev dzīvo iekšā. Paldies par komplimenti. Nē, nu tas tā ir. Un kāda tu esi? Vai tev dažreiz ir, kad ir grūta, vai tev ir skumji, vai to uzturi sevi vienmēr tādā jautrā formātā? Vai tā ir kaut kāda daļa no maskas? Vai? Tā ir daļa no maskas. Protams, mums visiem ir sava maska un attiecīgi no sava emocionālā stāvokļa. Mēs tad arī reaģējam, ja mēs jūtamies enerģijas pilnāki, tad mēs varam savas bādas arī slēpt aiz prieka un aiz hiperaktivitātes un tā cenšoties neapzināti sevi ir kā celt un iepriecināt un varbūt citiem maskēt, ka mums ir baigi labi. Neviens jau nezin, kā mums iet patiesībā, kas aiz tā visi slēpjās. Vai arī tad, ja mēs esam nopietni un koncentrējušies darbam, tad kāds var padomāt, varbūt viņam iet slikti, bet patiesībā viņam ir labi. Un mēs negribam rādīt to savu it kā arī labo pusi un dalīties ar to tik ļoti uz āru. Mm-hmm. Tā kā arī sevis varētu tā tad raksturot pie tāda. Kad es nevienmēr rādu un savu īsto emocionālo stāvokli, lai gan pārsvarā es cenšos būt pozitīva un dalīties tajā pozitīvajā ar citiem, un man patīk iepriecināt citus
un patīk redzēt citus maidus sejā, un man tas arī rada pašai prieku, ja es varu kādu citu iepriecināt. Mm. Kā tu uzlādējies emocionāli, lai atgrieztu sevi uz kaut kādu pozitīvāku formātu? Kas tev palīdz, kas tev iedvesmo, kas ir tavs atbalsts? Ļoti daudz komponentu, un tas ir atkarīgs no situācijas. Cik mēs emocionāli esam iztukšoti uz to mirkli, un cik daudz mums vajag kā atgriezt, citreiz vajag iztrakoties un izbļaustīties, un aiziet uz mežu un pakliekt. Un, jo ir dienas, kad tev vienkārši gribas kliekt. Nu, tā, kad nē, es tāpēc, netiec tāpēc ar sevi, arī to prasu. Netiec ar sevi galā, un tev vajag pakliekt. Nu, tad tādos brīžos jābrauc uz mežu, jāpakliedz, jāpastaigā gar jūru, un jāatrod, tā tad ir jāizlādājās no visu šī negatīvā. Un, citreiz šādās situācijās mums varbūt vajag paņemt kādu grāmatu, atšķirt kādu lapas pusi vaļā, un mēs jau uzlādējamies, bet... pārsvarā tā ir komunikācija, kur arī tagad šķiet daudz trūkst, un mūsu tā kā apziņā šī tā cilvēku attiecības un savstarpējā komunikācija, tieši tikšanās vienam ar otru, tā šobrīd liekas uzlādē visvairāk mūsu. Jo tā, kad mēs to novērtējam tikai tā, ka mums tas tiek liekts tā, cilvēciskais tas faktors, ka mēs varam tikties, kādu apskaut un parunāties. Tas šobrīd liekas, katru cilvēku, ko mēs satiekam, tas uzreiz ir tāds enerģijas pilns brīdis. Un tiešām šīs tā enerģijas komunikācija, ko mēs, kad satiekam cilvēks cilvēku, tas mums ir ļoti svarīgi. Un tas mums uzlādē. Jā, es jau tāpēc arī prasu, zinot, cik ļoti jums ir smaga, emocionāli smaga profesija, un tagad vēl jau vairāk pandemijas laikā sevi kaut kā jābaro ar tam emocijām, sevi jāglabi, jo kad pilnīgi dikstāve priekš mākslinieka baleta, gaidot kādas izrādes, dzīvot kaut kāda pilnīga neziņa, cik ļoti pozitīvs cilvēks nebūtu, bet... arī ir jāiziet šī gradācija, kad ir ļoti slikti. Arī ir jāiziet šis mirklis, kad tu, lai tu tiešām saproti, ka nu, nav labi, un lai tu spēji saprast, kas tev tiešām pietrūkst un ko vajag, un kā vajag sevi attīstīt, un kādi ir tās lietas, ko tev vajag uz to mirkli, un kā sevi pilnveidot, un vai mums vajag attiecīgi atrast to, kas mūs varētu attīstīt. Mums kā cilvēki, kā personīgi, mūs jauni hobiji atrast. Vai kādu literatūras informācijas. Tagad arī varēja izlasīt visas iespējamās atliktās grāmatas un romānus. Un pievērsties sevis attīstīšanai tieši... Nu, pat cik mēs jau pieskaramies tik tuvu tai tēmai, tad varbūt pastāsti, kā tev gāja tanī valiet, nevis gāja, bet kā tev valiet tanī pandemijas laikā. Kādi bija tev, nezinu, atklājumi varbūt jaunie vai jaunie hobiji, kā tu cīnies ar to, ka nav skatuves? Man patīk strādāt, man patīk savu profesiju, tad es arī centos visu laiku un sevi... darīt to, kas man patīk, tātad trenēties, dejot, cik vien dejot ārā, iekšā, uz ielas un iepriecināt, jo man patīk kustēties. Tajā pašā laikā meklēju tos pašos radošos hobijus savādāk. No YouTube iemācījos adīt. Nopietni. Uzadīju getras. Jei. Uzadīju garas getras. Nu, būs bija jaņem līdzi, ja zinām, kā es tev. Uzadīju, iemācījos adīt. Tad man bija diena, kad es ļoti gribēju atcerēties bērnību un gribēju aizglaznot. Un tad es ņēmu aizgājus grāmatnīcu, nopirku akvareļu krāsas un zīmēju balerīnas. Zīmēju mandalas.
kas arī tā nomierina un sakārto. Nevis krāsoju, bet ar zelta pilspalvi viņu uz krāsainiem papīriem zīmēju. Lasīju, meklēju dažādu izglītojošo informāciju, gan par psiholoģiju, gan par uzturu, gan visu iespējamo, ko vien daudzpusīgi mēs varam kā pameklēt, kam parasti nepietiek laika. Tad... Profesionālajā ziņā es varētu pateikt, izteikt komplimentus mūsu teātrim par to, ka bija ierakstīts Riekskodis, ka no vienas puses skatītājiem bija iespēja arī virtuāli pabūt tādu izrādi un varbūt bērniem radīt. Un jūs bijat uz skatuves arī kā daļa no darba. Un tagad ir tas jauns iestudējums... Drakula? Jā, tagad ir tas jauns iestudējums Drakula, kas arī diezgan labi, ka tomēr jūs... Nav tā, ka jūs visu laiku mājās un kaut ko gaidat, bet... Mēs turpinām strādāt un visu laiku jau no novembra, kad Lielajā operas zālē mums notika pāris izrādes vēl ar 300 skatītājiem. Un tad tu izēji uz skatuves un tu jūties laimīgs, ka šajā pandēmijas laikā tu esi uz tās skatuves, bet ieraugot to zāli, kad... Tur ir tikai tik retas tās izratotas rindas un liekas zāle ir tukša un gribas tā raudāt par to, ka kur jūs visi esat, kur ir skatītāji. Un tad, kad mēs ierakstījām Riekskoža izrādi, tad operas parterī bija izņemta visi krēsli ārā. Jā, un bija tikai kameras un tad tā bija tāda, arī tāda sirreālas sajūta, kad... Visu. Jā. Jo tur nāca jaungada koncerts, un viņam bija koncepcija tā, kad arī dziedātāji pēc tam ir skatītāji zālē, lai veidot šo tā sajūtu patieso. Un tad vienkārši uz to mirkli jau bija izņemti tie krēsli. Jāsaka tā, ka kad mēs dejojam, mēs neredzam skatītājus, jo mēs esam aizņemti, mēs nedejojam tā. Tieši ar seju. Acīs skatoties, mēs tomēr dejojam ar partneri un dejojam un kopā līdzināmies pēc blakus vai pēc... Tu pasniedz šo te savu tēlu, nevis skaties zālē, tāpēc arī tas tā varbūt mums pašiem emocionāli nekrita. Bet tajā mirklī, ka tu ej kā klanīties un tur neviena nav. Un pat krēsla nav. Un pat nav krēsla. Ir tikai kamera. Jā. Nē, bet vismaz tā, tas ir daudz labāk nekā, ja nebūtu vispār izrādes un nebūtu jāgatavojas, nebūtu jāuztars ar formā. Jā. Bet kā jums ir, jūs sēt uz klasiku, jūs ar video, ar zoomiem darboties? Tas pavasaris, 2000. Gada pavasaris, mēs mēnesi trenējāmies caur Zoom. Tas bija tāds ļoti negaidīt visu šī tā situācija, un tas bija tik ļoti skumji, ka tagad vārds Zoom liekas tā, ka tūdzu nē, tikai ne to. Un vēl joprojām, kad visu šo te laiku, kad tiek pasniegtas kādas nodarbības bērniem, tad visu laiku ir tas, ai, Zooms, un viņš tik ļoti nepatīk, jo ir tik grūti strādāt caur, kad, ja tā ir konference un vajag vienkārši komunicēt, tad lūdzu, Zooms, Clubhouse, jebkura aplikācija, bet tas nav mācību procesam dejošanai, jo dejošanai ir, tev ir vajadzīgs šis te klātienes mirklis, tas arī neteiksi, un tagad caur Zoomu es tur tevi ceļu, un tagad mēs griežam piruetes, tie komponenti nevar saiet kopā, dejošana caur to virtuālo, un ir ļoti sarežģīti, gan bērnus mācīt, gan arī mums pašiem tas mēnesis, ko mēs pavadījām, mēs pēc tam atgriezāmies zālē. Mums bija salikti pie stangām ierobežot 2 metri un uz vidus 2 metri. Pagai jūs klasu, kad esat ar maskām? Jā, arī šobrīd mēs jau kopš novembra katru dienu, ja cilvēki sūdzās par to, ka viņam rimčikā ir grūti aiziet uzlikt masku, tad mēs pavadam... Pamēģināt klasiku. Nē, mēs no 11. Līdz 6. Vakarā mēs pavadam ar šo te masku. Un tas nav vienkārši elpot, bet tas ir, tu fiziski strādā un ir sarežģīti. Nē, tas nav tā, ka fiziski strādā. Tā ir
fiziski maksimāla slodze ar masku bez skābekļa. Un vēl bez skābekļa. Sarežģīti. Bet nu esam jau pielāgojušies. Lai gan tagad ir tā, ka katru dienu, kad, katru nedēļu, kad tu atgriezies pēc brīvdienas, tā pirmā diena, un tu atkal, un tu pa vienu dienu paspēji jau atrast no tās maskas, un atkal tev liekas, tev skābeklis tiek tā piegriezt. Labi. Es neteikšu, ka tas nav veselīgi, tik skaļi, bet tas nav veselīgi. Pēc epidemioloģiskiem visiem likumiem mums, mēs varam strādāt tikai tad, ja mums ir uzliktas šīs te maskas, diemžēl. Bet kad jūs no mājām bija ar to Zoomu, taču katram grīda ir savādāka mājās. Un... Jā, un... Ko tur var griezt uz paklājumu vai lavināta? Mums par laimi teātri uz to mirkli bija nomainījusies un bija jauna grīda iegādāta. Un mums varēja katram dejotājam sagriezt 2x2 metri šo te baleta grīdu. Mums okay. izvadāja pa mājām visiem šīs te baleta linolē grīdiņas. Tas ir forši. Tas bija ļoti forši, kad mēs tikām tā palutināti un vismaz mums tika iedota šī te grīda. Bet tāpat kaimiņi noteikti cieta, ka viņam tur lustra kustējās. Bet nu tā, tagad mums ir visu šo te laiku atļauts trenēties, un mēs trenējamies un gatavojam šīs te izrādes un darba procesu norit un norisinās Drakulas izrādes iestudējuma procesu arī. Bet Drakula būs tikai jaunajā sezonā nākošgadā. Jā. Mēs gaidām, kad uzlabosies visa epidemioloģiskā situācija valstī un kad tiks atļautas izrādīt izrādes, tad arī būs jaunie studējums. Mhm. Un kādi tev bija, nezinu, atklājumi pa esošu gadu, kad nu, pagāja jau gads riņķi no pandemijas sākumā? Un, kādas bija filozofiskas domas, kādas pārdomas, kas mainījies? Vai tu mainījies pa šo gadu? Protams, mēs visi esam mainījušies un ir mainījušās mūsu uztvera pret apkārtējiem, pret cilvēkiem. Un daudz ir pierādījuši sev pozitīvi vai netik pozitīvi. Tāpat arī kā atklājumi paši savās personībās un savas emocionālās šķautnes. Katrs noteikti ir atklājis savus prieka, nolieguma un asaru momentus par to, kad sēdi tajā pandēmijas sākumā un tu vienkārši raudi par to, ka tu nesaproti, kas notiek un tu nezini, kas notiksies. Mm-hmm. Protams, arī šobrīd mēs nezinām, kas mēs nevaram neko plānot. Mēs nevaram plānot, ieplānot kaut ko, jo kaut kas var mainīties dienas laikā. Maksimums mēs varam nedēļu izplānot šobrīd. Šis ir tāds sarežģīts laiks un tieši emocionāli tikt ar to galā. Visas šīs te katras nedēļas testēšanās, katru nedēļu mēs nododam testus, ejot uz darbu. Tas arī ir sava veida stress un tikt ar to visu galā, katrs pa savam. Un arī ar to, ka mūsu profesija ir tik gaistoša un mūsu karjera ir tik īsa. Cik gados jūs ejat uz pensiju? Nu, 20 darba sezonas. 20 darba gadi. 20 darba gadi. Kādam varbūt vairāk, kādam mazāk, bet nu, principā 20 darba gadi. Un divi gadi no tādi nosēdēti. 5 gadi, lai ieskrieties, lai dabūtu kādas lomas, tad pēdējos 5 gadus jau netik daudz tas lomas, jo jauniem māksliniekiem jādod ceļu. Nu, tad kaut kur pa vidu 5-7 gadi ir, un ja no tiem gadiem izņem 2 gadus, nu, tad tas ir ļoti drastiski. Jā. Tad. Un katru dienu tev jāgatavojas, jādējo klasiku, jāuztura sevi formā, un tad tālāk tā kā... Mans atklājums pa to pandemijas gadu bija tāds, ka nav smagāk nevienam, kā baleta māksliniekiem tādī periodā. Jā, neapskaužam, jo it kā fiziski tu esi gatavs iet un dejos, bet tu nevari, tu liekas, nu šobrīd esmu labā, nu it kā fiziskajā kondīcijā galva strādā, viss būtu, viss ir vietās, bet nu tu esi spiests neko nedarīt.
arī ar to ir jāmaksa dzīvot. Jāprot sevi organizēt tā, lai tu neizdaktu no tā, lai sevi nenoniecinātu un šīs te domas par to, ka nekas nav un arī nemest tur plinti krūmos, kā saka. Bet, nu, sadzīvot, pieņemt situāciju, kā ir. Tā kā pat mums vajag katram pieņemt sevi, iemīlēt sevi un būt pateicīgiem par to, kādi mēs esam. Tāpat arī jāpieņem šī situācija, un mēs neko nevaram mainīt. Un mēs nespējam te neko ietekmēt. Mm. Tāpēc mums vajag vienkārši to pieņemt, un kā ir, tā ir. Un ir jādzīvo un izbauda šo dienu, šo mirkli. Priecājies par to, ka tu varēji aiziet uz operu un tu varēji uztaisīt klasiku, ka tu varēji satikt savus kolēģus pat ar masku, pat ja tur 2 metru attālumā no sākuma. Bet būt pateicīgam par to, ka tev ir šī iespēja. Tas tā lika novērtēt šīs te prioritātes. Un tas, ka tiešām būt priecīgam un pateicīgam par to, ka spīd saule, ka tev ir labs garstāvoklis. Par ikdienišķām lietām, kuras mēs tā nenovērtējam pirms tam, tagad daudz vairāk. Ja tā ne visa pandēmijas situācija meklēt kaut ko pozitīvu, tad vai var pateikt tā, ka baleta māksliniekiem pandēmijas laikā beidzot ir kaut kāds brīvbrīdis padzīvot bišķiņ brīvāk un padzīvot priekš sevis un varbūt izpildīt kaut kādas savas vecas senas iecerēs vai sapņus. Tā kā tā ir vai tā nav, vai tomēr tas, kas atņemas. Šogad varēja teikt, ka atņemas pārnus. Kad vienmēr, kad mēs dejojam ziemas laikā riekskodi un mums ir riekskoža maratoni no rīta vakarā, tad šogad varēja tā, es varu aiziet pastaigāt, es varu pabraukt ar kamaniņā no kalniņa lejā un izbaudīt ziemas priekus, kur nekad un pirmo reizi uzkāpt uz distanču slaipēm un pamēģināt paslēpot vai pastaigāties vairāk pa mežu un izbaudīt tā dabu. Jo šobrīd viss, ko tad vēl citu, nekā cita jau tāda nebija, ko iesākt, kā tikai izbaudīt šos te ziemas. Par laimi bija brīnišķīga ziema, un tad varēja, bet nu jā. Bet, pie mums varbūt bija vēl kaut kas pozitīvs, kas bija pozitīvs par pandēmijas gadu? Negribas tā, ka atteikt, ka tikai negatīvas lietas ir daudz kas pozitīvs, bet vienkārši šī ta situācija ir tik ļoti emocionāli grūta mums visiem, ka mēs cenšamies būt stipri un sadzīvot ar to. Un tad liekas tā, ka tev ir vienkārši jāsakoš zobu un jāiztur. Mm-hmm. Protams, ja atņemts pārnu, tad kā var lidot? Jā. Ko tālāk? Baudam dzīvi. Baudam dzīvi. Baudam katru dienu. Kā tu domā, kas būs tālāk? Kad atversies teātris? Kad būs jaunas izrādes? Kaut kāda Annijas prognoze uz nākotni? Nu, prognoze, kad ar septembri mēs varēsim atgriezties ar jaunu sezonu. Un tad plānots beidzot kaut kādas jaunas izrādes arī? Vai tas vēl ir noslēpums? Balts vai melns? Abi. A, ja gulbis? Abi? Jā. Forši. Tad mūzika vai klusums? Mūzika. A, ja gulbis melns vai balts? A, ja tikai viens? Bet es gribu abus. Nu, tu jau ir dabu jābūs. Jautri vai romantiski? Atkarīgs no situācijas. Tagad? Jautri. Sapratu. Moderns vai klasika? Arī atkarīgs no situācijas. Bet šobrīd klasika. Klasika. Visu tagad vai visu nākotnē? Nekad mēs nevaram visu iegūt tagadu. Tāpēc. Es jau jums teicu, ka beigas filozofs nāks, ne? Labi. Adrenalīns vai brīvība? Adrenalīns. Jo adrenalīns ir arī brīvība. Mm-hmm. Vins vai tekīla? Ne viens, ne otrs. Labi. Piens vai citrona ūdens? Citrona ūdens. Sarunāts. Brutāls vai mīļš? Mīļš. Balets vai operā? Balets.
Raimonds vai Sergejs? Abi. Tas bija labi. Zināt vai cerēt? Zināt. Bet ir vienmēr jācer un jātic. Labi. Piedalīties vai uzvarēt? Piedalīties. Kleita vai soma? Kleita. Loģiski. Loģiski. Anonīmi vai ekskluzīvi? Ekskluzīvi. Lidot vai sapņot? Lidot. Pilns vai jauns? Pilns. Vai jauns? Vai jauns. Jauns. Emocionāli vai sportiski? Emocionāli. Nu ko, puši? Tad. Vai gribēji sarežģīties pēc jautājuma? Ar ko tu domā vārdu sarežģīts? Kā balēt dojietojumu ar attiecībām? Tas ir sarežģīts jautājums. Es jau tā neteicu. Sarežģīti. Jo tik specifiski, es vienkārši, jo vairāk es skatos, jo vairāk man šķiet, ka nu, nav tā kā nereāli, bet gandrīz tuvu tam, ka nereāli. Būtu vadoša mākslinieka man būtu attiecībās. Nē, nu nekas jau nav neiespējams. Mums ir ļoti daudz skaisti piemēri, bet... Bet tam otram cilvēkam ir jābūt tik ļoti arī tur arī, iekšā. Arī jāsaprot un jāizprot. Jāpieņem, jāsaprot. Jāpieņem tā māca. Jāatbalsta. Nevis. Es gribu gulēt, un man nākamajā dienā ir vadošā izrāde, un to blakus istabā notiek ballīte. Nu, un, protams, kad es nežālošu savu balsi un bez maz vai saukšu savam dzīvesbiedram policiju uz savu dzīvokli, lai tikai viņš aizvācās un ļauj man gulēt. Nu, tā tad, notiek? Nu, ir gadījums. Nādu bēd. Tā kā... Jā. Ar to ir jāsadzīvot. Ar to ir jāsadzīvot. Tā ir tā mākslinieka puse, kura mājas dzīvē grib būt savādāk, bet tomēr grib būt cilvēks. Kāda tu esi mājās? Klusums, es nezinu. Nu, pēc sajūtām. Vairāk man mājas saistās ar tādu uzlādes vietu, kur ir miers. Kad mājās es gribu atjaunoties, un tad man ir jābūt savai harmonijai un tādai vietai, kur es tik tiešām varu atjēgties, un lai nākamajā dienā es būtu atkal saulītē. Kas izdomāja to saulīti? Modris Cers. Modris? Modris Cers. Skolas laikā, un es dejoju Riekskodīju valsi. Un viņš teica, vai kāda saulīte, un kaut kā tas iegājās. Un tad cilvēki ir kā ar vienu vairāk, gan teātrī, gan apkārt, vai arī vienkārši vai tāda saulaina un smainīga. Tā ir, jā. Nē, Modris ir fantastisks, bija fantastisks cilvēks. Un tas viens no tam personībām, ko es ļoti gribētu pakomunicēt, paintervēt, parunāt. Jo. Bija ļoti daudz. Viņam būtu ļoti viņam daudz. Būtu ļoti daudz ko stāstīt. Tas tā ir, jā. Tas ir fakts. Un daudz ko no viņa varēja iegūt un ņemt. Bet prieks, ka viņa skolā viņa arī dzīvo. Jā. Viņa ir... Viņa turpinās. Gan Nekšens, gan Jansone. Jā, gan Raimons. Viņi visi turpina to viņa skolu. Mhm.